Re, viss ēters ir te! Vairākām darbinieku grupām, lai turpinātu darbu klātienē, ir nepieciešama vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāti. Līdz ar to uzņēmumos aktivizējusies darbinieku vakcinācija. Un, lai to veiktu iespējami ērti, veselības centra apvienība izveidojusi mobilo vakcinācijas punktu, kas šodien potēja zivrūpniecības uzņēmumā Karavela. Un turpina Īļa Koziņas. Viens no risinājumiem, kā palielināt vakcinācijas apveri pret COVID-19 valstī, ir vakcinācija darba vietā. Piemēram, šādā mobilās vakcinācijas punktā, kas šodien viesoja zivrūpniecības uzņēmumā Karavela. Ideju par mobilās vakcinācijas punktu veselības centra apvienībā izdevies īstenot nepilnu 4 nedēļu laikā. Tas ir izvietots nelielā busiņā, kur ir viss vajadzīgais aprīkojums. Pirmie izbraukumi ir pie darba kolektīviem uzņēmumos, valsts un pašvaldības iestādēs, kur nav piemērota telpa vakcinācijai un daļa darbinieku vēl nav vakcinējušies. Plāns jau sastādīts veselām 3 nedēļām. Mēs braucam pie uzņēmumiem, braucam pie cilvēkiem, mēs vakcinējam. Šodien cilvēkiem, kuri atnāca vakcinēties, tika piedāvātas Pfizer, Janssen un Moderna potes. Viedokļi par vakcināciju atnākušajiem Karavela darbiniekiem ir atšķirīgi. Tas ir piespiedu lēmums. Skatieties, runā, ka cilvēkus no darba atlaiž. Ja neuztaisīs poti, atlaidīs no darba. Uz to pašu veikalu bez potes neaizies. Es vakcinējos vēl pirmajā reizē, kad mums bija masu vakcinācija uzņēmumā. Viennozīmīgi ir jāvakcinējas, jo risks saslimt ir daudz šausmīgāks nekā risks, kad būs tās blaknes, no kurām visi paniski baidās. Jo nomirt, smokot vairākas diennakts, es tādu nāvi nevienam nenovēlu. Lielākā daļa uzņēmuma Karavela darbinieku jau ir vakcinējušies. Turklāt darbinieki var vest uz vakcināciju darba vietā arī savus radiniekus. Tādējādi uzņēmums pilda arī sociālu funkciju. Mēs jau no paša sākuma arī aicinājām iepriekšējās reizes vest visus kaimiņus, draugus un visu, jo teiksim, mēs kā uzņēmuma īpašnieku vadība uzskatām, ka tas ir, kā saka, jādod visas iespējas, lai būtu ērtāk un izdevīgāk to darīt, sākot no administrācijas darbiniekiem un noliktavu darbiniekiem, beidzot ar tehniskajiem un ražošanas ceha darbiniekiem. Kā norāda veselības centra apvienībā, turpmāk mobilo vakcinācijas punktu varēs izmantot arī ērču encefalīta un gripas vakcinācijai, kā arī izbraukumu konsultācijām darba kolektīvos un iedzīvotājiem visā Latvijā. Ilja Koziņas, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.